Evelīna Margareta Rakoci pirkstiem. Pēc laulībām visi viņas īpašumi nonāk barona fon Tīsena rokās. Ar šiem dokumentiem tu tiksi uz kuģa. Brauksi uz Gotlandu. Kāds ir tavs plāns? Tu varētu braukt ar mani. Aizbēgt no baronesas vietas vīnē. Tiešām ir no kā mūkt. Да как же вы допустили, что в ходе следствия кто-то запросто может покинуть территорию поместья? Отвечать!